Šī vakara sporta studiju mēs noslēgsim arī hokeja noskaņās. Mums vēl naivs jautājums, un tas skan sekojoši. Vai Latvijas hokeja līmenis ir tā augstākajā punktā? Atcerēsimies pagājušo gadu, vēl pavisam nesen mūsu hokejisti izcīnīja vēsturē pirmo bronzas medaļu pasaules čempionātā. Mūsu juniori, U20 hokeja izlase otro reizi vēsturē gadumijā sasniedza labāko astoņnieku, jeb iekļūt ceturdaļu finālā U20 šajā elites līmenī. Tāpat šogad ļoti pārliecinoši izcīnījām arī olimpisko spēļu ceļazīmi. Un jāatgādina, ka strauji tuvojas arī jaunā Nacionālās hokeja līgas sezona, un komandu apcirkņos šobrīd ir 8 latviešu hokejisti. Jā, 5 no viņiem ar vienvirzienu līgumu, bet konkrēti 3 – Sandis Vilmanis, Rodrigo Abols, Eriks Mateiko – vēl cīnās par vietu sastāvā pamat komandā. Un jebkurā gadījumā rekords ar latviešu pārstāvniecību bija šī gadsimta sākumā, kad vienlaicīgi NHL spēlēja 7 latviešu hokejisti. Nu, novēlam šajā pirmsezonā kārtīgi sevi pierādīt un nopelnīt atzinību gan no treneriem, gan menedžeriem. Es no jums atvados uz tikšanos jaunedēļ.